Tex-Mex sadarbībā ar Boom FM piedāvā raidījumu Taureņu iela. Sveiki, mīļie draugi! Esiet sveicināts arī mīļās draudzenes, Znoti un Vedeklas, Krustdēlu un Krustmeitas. Mēs visi esam pulcējušies pie datoriem, pie televizoriem, un kā jau arī es vienmēr neaizmirstu norādīt pie mobilajiem telefoniem, kur mūsdienās, Varam arī skatīties raidījumu. Raidījums Taureņu iela. Šodien pie mums ciemos ir kāds īpašs viesis, Aivs Ceriņš. Aivs Ceriņš, jā, un Aivs tūdaļ, sekojot mūsu raidījumu tradīcijām, viņš to līdz stāstīs, kas viņš tāds ir. Aivi, lūdzu. Tā, sveiki, es esmu Aivs Ceriņš. Nu jau nepilnu gadu darbojos jaunā kanālā, saucās Rīga TV 24, kur vadu raidījumu, veidoju raidījumu. Un tas ir mans laiks, ko es tur izdarīju. Tas nozīmē, ka mēs tagad draudzējamies kanāliem. Jā, arī tu pie manis nāc ciemos. Jā, es eju pie Aivas ciemos. Aivas tagad ir atnācis pie manas ciemos. Ejot pie Aivas ciemos, es esmu... Nu, arī mēs šatad komunicējam pie izslēgtām kamerām reizēm, vai ne, kamēr tur aiziet ciemos. Tā mēs esam runājušies, un es esmu sapratis, ka Aivim ir nu, ne tik vien tāds talants, ka viņš ir šobrīd jaunās paaudzes TV zvaigzne, bet arī darīs dzīvē, neskatoties, cik tev gadus? 26, diezgan maz es pat atļaušos. Man nekā likās, tikai bija jubilē, likās, ka šasmīgi daudz, es sākās mazā depresija kaut kā. Nē, bet tev maz. Neskatoties uz to, ka ir samērā maz, tu esi paspējis, es saprotu, visu kaut ko pamēģināt un izdarīt dzīvē. Tāda, nu, tie ir tādā darbīgās dzīves ietvaros. Izmaiņu ļoti daudz, kas darīt, sākot ar baļķu mizošanu, graudu kaltēšanu. Baļķu mizošanu? Jā, tas manuāli tas bija ar to jā, slīmestu, jā? Wow. Tas man bija viss pamatskolas beigas un ģimnāzijas sākums, kas bija vasarā mizot baļķus. Tikai un vienīgi tu no rīta aizēji, tiksim, septiņos. No rīta aizēji, jā, septiņos darbu. Un mizo. Bet tur maksāja pēc padarītā. Jā. Un tu varēji dienā arī tur vienu baļķi jā, pīpēt, dzert kafiju un nedarīt neko un bumbulēt. Bet tik labi varēja ritīgi šancēt nopelnīt pietiekoši lielu naudu. Jā, mēs dienā 9. klasēs pelnījām kaut kādu 30 lati. Dienā? Jā. Tas priekš ļoti maz puikas ir labi. Jā. Un plus vēl arī ritīgi uzturinājās. Nu, pagaidz, un slīmes, tā ir baigā štēla, varbūt kāds nezin izstāstam, kas tas tāds ir. Slīmes visam vienkārši. Droši vien, ja jūs tagad meklēsiet slīmestu un mēģināsiet nopirkt, tad nopirkt ļoti grūti labu slīmestu. Pavisam vienkārši, divi rokturi, pa vidu ir asmens, kurš ir nosināts tā kā vienā kantē. Viņš no vienas puses tikai ir jāsina. Viss un tik ņem rokās un močīt. Protams, tie slīmestu paveidi ir dažādi. Ir priekš zariem tādi maziņi, tādi veidi, ka tu vari zaru izkalt ārā. Tad ir ļoti liels slīmestu, smagi. Bet man bija mantots no vecvectēva zviedu nerūsējušos tērauds, super slīmests, zaros varēja cirst un nekas nenotiek. Es tev teikšu, ka man arī no vecā tēva ir kaut kur slīmests. Es īsti nezinu, kur viņš ir šobrīd, atrod. Bet noteikti jāatrod. Ja nu gadījumā man zelta jāmizo baļķi, tad es varēšu pats savu guļbūvu nomizot. Nu. Man ir tāds mazais sapnis, ka es gribu būt kādreiz pirtiņu guļbaļķi, un tad es izdomāju, ka es pats mizošu. Jā, vienā zinīgi. Nu jā, tikai bišķi baļķu mizošanas, graudu kaltēšanas arī tajā pašā laikā, pēc baļķiem nāca graudi. Okay. Un tas bija tā kā vieglā, fiziski vieglā? Tur varēja būt pūkas jāspēd un jāmēra mitrums. Jā. Un tas bija tāds sezonāls, 2 mēnešus garumā, augusts, septembris sākums. Kamēr skola nebija sākusies? Kamēr skola nebija sākusies, jā. Arī bija izmaiņas interesanti. Pagaid, un kur tad, tu neesi pats no Rīgas, vai ne? Es esmu pats vairāk no... Es dzīvoju starp Cēsīm un starp Valmieru. Man kāds prasa, no kurienes esmu, es saku, es no Cēsīm. Labi. Es dzīvoju Cēsu rajonā. Precīzi tā vieta, kā saucāt. Mārsnēm. Mārsnēm pagasts. Ja kāds zina, kur ir Edvarda Veidenbaum muzejs, tad es esmu tur pat netālu. No, nē, es nezinu. Jā. Kur ir Liepa? Varbūt zini? Lodi, Keļa Rūpnīca. Liepu es zinu. Es esmu kaut kad braucis kādreiz jaunībā. Tas ir turpat blakus. Diksēni spēlējot tur caur Liepu man ir iznācis. Jā. Nu, Liepā ir Lodē, kā viņi sauc vietē, tā diezgan bīstam, es mums kādreiz bija. Liepā? Jā. Nu, tomēr tur ir tā vēsturiski ir Keļa Rūpnīca, daudz krievi un tad viss, nu, es nācu līdzi. Varat ķieģeļu dabūt pa muguru. Jā, tur varēja, es tur diezgan daudz bērnības gadus pavadīju, sāku nodarboties ar snowboard, īstumā Lodas ķieģeļu karjerās. Aha. Mēs skatījāmies ar Džekiem video par kaut kādu extreme channel, un kās, kā viņi mačīja ar tiem dēļiem pa pulderi tur kalnos. Es domāju, mēs arī gribam tā.
Mēs izgriezām no finieriem, formu dēļ. Dēļ galas taisījām no mammas paņēma lielo katlu. Tā ir šablona. Tad tvaikā mēs vakarā notvaicējām, vārījām ūdeni notvaicējām. Un uz nakti zem skapja, krēsta klāt, un no rīta smuka galas ir gaisā. Uzlocīja galas, un tad mēs tām karjerām braukājām. Šitā te kādreiz locīja hokeju, nu, es arī, manā bērnībā, nu, tad nebija vēl. Es nezinu, kāpēc tā darīja. Bija tā, ka nu, spēlēja īstie hokejisti ar ielocītām nūjām, bet veikalā pārdeva tās taisnās nūjas, tādas taisnas. Viņi paši locīja, sanāk? Nu, nelocīja, manuprāt, tomēr. Nu, es nezinu, kā tur bija, bet un tad arī līdzīgi. Nu, tad lika uz, vienkārši uz gāzes plīdzi, tur karsēja, cits varbūt katlā lika ar ūdeni, kaut kā tur viņi vari un līdzīgi locīja. Labi, bet graudi tas ir labi, arī slīmests. Slīmests, ir labs nu, tad, rīks. Tad pēc graudiem es īstenā nonācu būvniecībā. Būvniecībā. Jā, tas tie visi darbi man bija paralēli mācībām vienmēr. Neesmu nekad neko tādu baigi skatīt, studiju ņēmis un tā tālāk. Tāpēc vienmēr es mēģināju atrast kaut kādu alternatīvu. Mm-hmm. Un jā, tāpēc bija graudi, tāpēc bija bāri 5 gadus Rīgā esot. Par ko tu strādāji bārā? Bārmenis. Bārmenis. Un sāku ar to, ka tirgoja hotdogs, un pēc tam bija bārmeni palīgs, un tad bārmenis. Aha. Tad vecākais bārmenis. Un tad paklausies, pietika. Bet tad, nu, būtībā katra bārmeņa, nu, ja tu 5 gadus tur ņēmies, katra bārmeņa sapnis ir tik pašam pie savu krodziņu. Tev nav bija tas? Tā doma, jā. Un tiešām bija tā doma, bet tad es sapratu, ka es savu dzīvi negribu saistīt ar nakti. Aha. Man kaut kā tā nakti. Nu, jā, un tu prasi man, kāpēc es tās disens nespēju. Nu, jā. Labi, man ir 26, tā mazliet vairāk. Jā, mazliet. Bet jā, nu jā, tad bija būvniecība, tad bija Rīgas celtniecības koledža, kuras nomācījos pabeidzis būt. Man ir gandrīz divreiz vairāk, vai atcelsies? 40, ne, 52, ne, nevar būt. Ne, 52 nav man, 49. O, drīz būs pusgadsimts nodzīvot. Man ir ceturtaļa. Nu, labi. Ok, celtniecība. Ko tu celtniecībā darīji? Celtniecībā nomācījos tās, es skaitīšu kaut kā 4-5 gadus nomācījos. Pabeidzu koledžu celtniecības Rīgā. Tad aizgāju uz Jelgavu mācīties tālāk uz būvinženieriem. Latvijas lauksaimniecības universitātē. Jā, lauku inženieru fakultāti. Un tur mācījos, bet diemžēl nepabeidz. Slinkums? Droši vien arī slinkums, jā. Tas droši vien nav jāmeklē attaisnojumu. Kāpēc nepabeidz? Sāku strādāt, iepatikās strādāt un iepatikās naudu. Un nevarēju tikai strādāt, bija arī jāmācās. Mm-hmm. Nevarēju to visu apvienot kopā. Un kur sāku strādāt? Celtniecībā? Jā, sāku strādāt celtniecībā. Ar remontiem, ar māju būvniecību. Pats būvēji vai tev bija pieņemt? Es biju gan brigādē, gan vienbrīd arī es biju brigādes vadītājs, kas skatījās, lai objektā noteikti viss kādā vajag. Tas bija tajos karstajos gados, kad vajadzēja... Tas bija karsto gadu, vajadzēja... jā, pašas bēgas, jā. Vismār tā būvniecība, kāpēc tu aizgāji mācīties, vienmēr ir bijis man tuvāk skatu. Jā. Vienmēr ir sākot, pirmās pasas dzīvoļi, konkursiņi kaut kādi, vēl kaut kas. Bet es sapratu to, ka ar to es nenopelnīšu naudu. Aha. Lai gan ģimenei viss teica, ka tu jāiet uz aktieriem, ej kaut ko tādu, ej sabiedriskā darbība, kultūras nav vadītājs, ne kaut ko tādu. Es teicu, nē, es gribu pelnīt, kā saka, piķi, un es iešu būvniecību, tur nopelnīju piķi. Jo nebija tā, ka man nepatika tā būvniecība, man joprojām patīk. Bet tas sanāk tā, ka tu tagad esi nopelnījis to visu piķi, un tagad tu vari mierīgi tagad darboties ar televīzijas lietām. Nopelnīju piķi, kā saka, pakāsu piķi. Ja sākās viss krīzes, laikti jau pati zini, kā bija, tad bija visādas, kā krievi saka, uzmešanas, jā? Nu, arī tā viņi saka, kā tik viņi nesaka. Nu jā, kaut kādas apčakarēšanas, man vairākas reizes pievīla uzticam cilvēku, un tad tajā brīdī es saruku no būvniecības, tas tur es negribu būt. Vairs nebūvēs neko. Vairs nebūvēs neko, izņemot cev kaut ko. Jā. Un tad es biju bez darba kaut kādu 4 mēnešus. Neskatot kaut kāds bāra darbiņus, bet nu, tad bija tas ir ļoti labi. 4 mēneši, tas ir pārāk ilgs laiks, bet dažas minūtes būs īsti vietā. Mēs kaut ko aizējam garšīgi paņemt, paskatīsimies apburošas reklāmas. Mēs iedarām tādu kafiju. Katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizraujas. Mēs ar datortehniku. Kapitāla datorveikali. Doktors starp citu. Labdien! Esiet mīļi aicināti uz semināriem par veselo saprātu sarežģītā pasaulē.
Cilvēkiem ir dažādas intereses un tās intereses mainās. Kā tikt ar to galā ikdienā un uzņēmējdarbībā? Tuvāk informācija www.boomfm.lv. Doktors starp citu. Tāda sajūta, ka netiek vispār. Es nezinu, cik ilgi viņš pumpēs to ūdeni. Nu, tagad tu varbūt pastāsti. Tātad putnes ūdiņš ir tomēr palicis. Latvijā audzis, mīlestības un skaistuma simbols – ābols. Pārtapis vieglā, svaigā un dzirkstošā baudījumā. Sabiles sidrā. Baudiet! Sabiles sidrs. Nu tā, visi padzēruši, paēduši, atkal sapulcējušies, esam atpakaļ pie ekrāniem. Nu tā, 4 mēneši pagājuši. Kurš tu bija bez darba? 4 mēneši bija bez darba, neskatot kaut kādas tur mazas darbiņas bārņos vēl kaut kur. Bija grūti izmantot 4 mēneši. Un tā, ka nu... Pierasts vai ne pie cita atvēziena. Bet roltām vēl pēc man garšo. Nekādu vainu, cik pa laikā speciāli nopērgu viņus. Un tajā laikā meklēt darbu, sūtīja CV, nu nekur neņēma. Nekur nevajadzēja nevien cilvēku. Un es zināju, ka man draugiem ir kompānijas nodarbojas ar kafijas tirzniecību, varam tirzniecību, ar servisu, kafijas apkārtiem un tā tālāk. Un tad uzrunāju, viņus jautāja, viņam nevajag kādu cilvēku. Viņi atbildēja, jā. Viņi teica, ka jā, mums izmēr vajag cilvēku. Mums tā kā paplašanamies, lai gan bija krīze, bet viņi paplašanājās tajā laikā. Un jā, un tad es aizgāju pie viņiem, viņi man pieņēma, izturēja pārbaudas laiku. Tomēr, zin kā, mēs bijām kā draugi un paziņas, bet tik un tā, viss bija diezgan strikt. Jābūt tam, nevarētu tur. Lūk, mēs tagad nonākam pie tā patiesā iemesla, kāpēc tanīs mūsu aizkulišu sarunās, tā kā es pie Aivi esmu ciemos raidījumā, tad aizkulišu sarunās mēs esam apsprieduši kafijas tēmu, un tagad mēs nonākam pie tā galvenā, pie tās kafijas, jo tas, ko viņš man stāstīja, vienkārši tas man ļoti uzrunāja un būtībā nekad man nezināmas lietas. Es savos 49. Gados nekad nebiju to dzirdējis. Un tagad es gribu, par kofeīnu, jā? Nu, vispār tas, ko tu tur stāstīji par putnu līgzdām un par visu pārējo. Nu jā, nu iznīmā... Ok, tu tiki tagad sāk strādāt par to kafiju, nu uzreiz jau tu tās gudrības nesasmēlies. Protams, nesasmēlos. Es tur pirmos mēnešus, pirmo pusgadu, es visā caucamēs šaurums, ka nāk klienti, notiek prezentācijas un tā tālāk. Man pienākums uzturēt viņu kārtībā tīrīt. Es tur tīrīju un, protams, notiek prezentācijas un visu to klausījos. Uzsūtu sevi, protams, jā. Tur bērnam bija līdzīgi galdi, kā šķiet etādi. Vecinātie. Tur gan nevēstīt īdiņš. Tur būtu prasīt kaut kofiju vai kofiju vai kaut kas pamīdzīgs. Un burgerus. Nu jā, te arī kaut kāds žū. Es esmu no Horvātijas, laikam sanāk šobrīd. Nu redz, nu jebkurš arī tu un es. Mēs esam tā kā tāda sūkļa, kas uzsūts. Un arī tur es laiku uzsūts to, ko viņi tur runāja, noklausījos. SpongeBob. Jā. Jautāja pats, kas nebija skaidrs, kas man interesēja, jo tā bija absolūti jauna niša. Neko nezināja par to. Bet nu kafiju tu dzēri pirms tam? Kafijas dzēri, bet es dzēri tā kā dzēri īstenībā dušiņ, kā 90% Latvijā, 95% iedzīvotāji. Uzlējot krūzītē. Jā, saucamies in cup, kā sauc to kafijas cilvēku. Tas ir, ka pieber kafijas biezums, ieliec cukuri, ja tev gribas, ieliec verdošu ūdeni, cik daudz tu viņu tur vēlēs, vēlēs pienu, nelēs pienu. Un tu viņu tur turi, kamēr tie biezums sasēžās lejā. Tad dzer. Nu jā, un tad dzer, jā, un tad dzer. Un kas tad notiek? Nu redz, ar tiem biezumiem un ūdeni ir tā, ka ielejot ūdeni, ka brīdī, ka viņš saskarās ar kafiju ūdens, izdalās kofeīns. Un, ja tas ir pārāk ilgi, tad izdalās viss kofeīns, izdalās nevajadzīgās kaut kādas vielas, nezinu, kādas tās vielas, es neatceros. Jā. Var cegot arī kaitīgās vielas, kas nav mums vajadzīgas. Tad kafijā tad ir... Tas blakus efekts kaut kāds. Jā. Nu redz, tāpēc būtībā... Tad šī te metoda in cup nebūtu rekomendējama? Nē, viņa ir rekomendējama ar nosacījumu, ka nevajag turēt 5 minūtes vai 3 minūtes. Ja tas ir līdz minūtē kaut kādai. Tad viss ir foršs un ideālā variantā. Šīs te visas metodes, kur tomēr tiek tas ūdens tā kā veids ceļu caur tiem biezumiem. Šajā gadījumā, šai kafijai noteikti ūdens veids ceļu caur sūknis, boilers, pirms tam ir vēl filtrs bijis. Un tad viņš nonāk tajā kafijas krūzē. Un šajā kafijā noteikti te ir espresso un ir uzputots piens, tas ir cappuccino. Tas nozīmē, viņš ir saskāries ar tiem biezumiem visnotaļ īsu laiku. Visnotaļ īsu laiku, jā. Klasiskais espresso. Espresso ir 25 sekundes,
7 līdz 10 gramu kafijas. Un jāiztek ir aptuveni plus minus 25 ml kafijas. Tas ir espresso. Jā. Ja tu aizies uz glaunu krogu un jautāsi bārniem, man lūdzu vienu espresso, viņš tev atnes pietiekoši lielā krūzē to espresso un teica, ka tā iztās pēc melnas kafijas. Tad viņiem var teikt, paldies par melnu kafiju. Aha. Jā, nē, tas nav espresso. Pagaidi, kāpēc tas nav espresso? Es tā īstenībā. Tā ir melna kafija. Jo espresso ir 25 sekundēs. Jā. Iztek 25 ml. Jā. Tas ir pusmīnus, un tur svārstījies par sekundēm kaut kādām. Pavisam vienkārši. Un atšķirība no melnas kafijas? Melnā kafija 150 ml. Un iztek aptuveni tajā pašā laikā. Tātad ūdens daudzums. Ūdens daudzums, jā, tieši tā. Es esmu kaut kur dzirdējis un manījis, ka lūk, pie šī te daudzumiņa, kas iztek turtenī laika vienībā, pēc tam pievieno ūdeni. Un tas nav viss tāpēc, ka gribētu kaut ko ieekonomēt, bet tā iesaka kafijas distribūtori, ka tā esot pareizi pagatavot kaut kādu kafiju. Nav tā? Nu, tie veidi ir ļoti daudz. Es zinu tikai klasiskākos, bet jā, teiksim, tevs ļoti labos restorānos, kofī šopos pasniedz tev espresso un pasniedz arī ūdens glāzi, jo lai nosklot to pēcgaršu kaut kādu, un ja tu dzer, teiksim, nākamos ēdienus vai dzērienus vai ēdienus kaut kādus, lai tas nenotušētu. Bet klau, bet nu labi, tu pa to tu šeišanu es tiešām pa to kofeīnu, tu saki, ka ja notur tos biezumus tur ilgāk tanī ūdenī, tad tas kofeīns šausmīgi izdalās. Bet vai tad tas kofeīns nav tas, ko mēs vēlamies dabūt no tās kafijas, kas mūs tur uzmundrina un dara, mēs nāk miegs, mēs iedzeram kafiju un esam atkal tādi, vai ne? Nē, nu mēs to vēlamies, tikai mēs nemazināmies to, cik mēs nodaram sev pāri. Un arī rekomendēju iedzert vīna glāzi grūtniecēm, bet nu tikai vīna glāzi un mazliet kaut kā sarkana vīna. Ja nerekomendēju iedzert vakarā pudelē uz gulēt iešanu. Un tas pats līdzīgi arī nu, ar kafiju. Jā, protams, kafija ir atkarība savā ziņā. Un iedzerot kafiju, kur normāls kofīna līmenis ir cilvēkam pieteikoši, tad nav tā, ka visi saka, o, es iedzeru tur savu rītu kafiju un tad man tur sitās sirds. Baigi labi jūtos, ka tu jau dari sev pāri vienkārši, tu jau mokas sev organismu. Jo kofīna līmenis ir tik augsts, nu, ka tu tiešām pūs pārtenās. Ir tev, zinām, kaut kāda tā kā gradācija, kāds ir tas pieļaujamais kofīna līmenis? Nevarēšu pateikt. Tu man jāpjautā ar kolēģiem bijušajiem spečakiem, kas tev viņi tu noteikti atbildēt pie jautājumu. Labi, nu ko? Par labsajūtu un dzīves kvalitāti jūsu mājā parūpēsies Lux Control. Lux Control piedāvā markīzes, saules sargus, pergolas, žalūzijas un energoefektivitātes risinājumus. Uzziniet vairāk mūsu mājas lapā Lux Control LV vai atnāciet ciemos Rīgā Skanstes ielā 54. Uzmanību, uzmanību, paziņojums. Turpmāk Boom FM klausītāji un skatītāji varēs abonēt Boom FM. Kāpēc jūs jautāsiet? Atbildēšu. Mūsu mājas lapā jūs varēsiet izveidot savu profilu. Varēsiet tur mainīt bildes un tekstus. Un gadu, kamēr abonents būs spēkā, varēsiet saņemt dāvanas no mūsu draugiem. Kā piemēram no Spirits & Wine. Vai piemēram no Kapitalu vai koncertu un kino biļetes. Šos labumus mēs izlozēsim katru nedēļu mūsu raidījumos par neko, suņu būda vai doktors starp citu. Starp citu īpašie un lielie abonenti varēs saņemt reklāmas lauku mūsu mājaslapā vai tikt uzaicināti uz mūsu veidotajiem raidījumiem. Abonē Boom FM! Taureņa ielā viena tā jauka lieta, ka mēs bez dāvanām neatstājam viens otru. Tas nozīmē, ka nāk cilvēks ciemos un viņš nes nākamajam viesim, par kur viņam tanī brīdī nav ne mazākās nojaucas, kurš tas būs. Viņš nes kādu dāvanu. Pagājušajā viesošanās reizē, pagājušajā raidījumā Taureņa iela pie mums ciemojās Vides aizsardzības kluba prezidents Arvīds Ulme.
Un viņš atnesa tādu vēsturisku leģendāru nozīmīti, vidus aizsardzības kluba nozīmīti no, ja nekļūdos, 1988. Gada. Tā nozīmīti ir izveidota. Jā. Un vēl papildus piebildi, tu var noskatīties pagājušo raidījumu mājaslapā boom.fm.lv, bet es varu arī izstāstīt, ka pareizi esot nēsāt zaļais augšā, sarkanais apakšā un baltais tā kā uz sāniem. Tā kā Arvīds jokojās, ka zaļie pret sarkanajiem tas esot. Tagad tas tev lūdzu. Paldies tev. Paldies tev, Arvīd. Un no Tex-Mex restorāna dāvanu kārš komplekts. Tā kā runājot par kafiju, varēs nākt nobaudīt paldies. Kafiju un vēl to citu. Kādā no Tex-Mex restorāniem. Super, paldies. Tagad tev kārta nākamajam viesim atstāt dāvanu. Man tā dāvana būs visam vienkārši. Un, par šo dāvanu jāsaka došiem paldies būs manai mammai, manai omei. Es mazliet tur esmu piedalījies tikai laistīšanas procesā. Tas ir lauku labumi. Oh. Marināti gurķīši. Ļoti labi. Super kraukšķīgi, lieliski. Pie kafijas? Pie kafijas, laikam, īsti gurķi neiet. Nekas, nekas. Bet tu vari kaut kādu salātiņus uztaisīt. Klau, bet par tiem mums paliek ļoti arvien mazāk laika un neesam izrunājuši vienu interesantu lietu. Par tām kafijas šķirnēm, tas, ko mēs redzam veikalu plauktos, cita kafija dārgāk, cita lētāk, ar ko viņas atšķirās, izstāst arī par tām putnu liksdām. Jā, nu redz, veikalu plauktos mums ļoti bieži māna. Ja tur rakstīts uz iepakojumu, ir 100% arabika, tad cilvēks, kas saprot no kafijas kaut ko, viņš atrod tajā to paku, apstādēs šiem kafijas pupiņām, viņš redz, ka tur īstenībā nav mums daudz arabika. Ko mēs pērkam visvairāk veikalos, ir divas šķirnes. Tā ir robusta un tā ir arabika. Man ļoti labi patika, kā man bijušais priekšnieks teica, ka robusta, Viņa tuvākais radinieks ir kartupeles, kas auga pietiekoši. Nu, viņi visu var izaudzēt, ar gandrīz visu. Pat varbūt kādam uz balkonu izaudzēt kartupeli. Un arabika, viņš ir kā tuvākais radinieks būtu tomāts. Mums saprotamais. Ar tomāti ir jātakinās. Nu, tur jāplēš ir, jālaista vai un tā tālāk. Un līdz ar to arī tās garšas atšķirības ir milzīgas. Robusta viņa auga paris līdzenumos, viņa ir vieglāk novākt. Mazāk ir jākop, jārūpējās, jāčubinīt. Bet uz paciņām vienalga rakstā arabika. Es neesmu redzējis. Nu jā, jā visi zina, ka arabika tā ir tā kā no labāk. Lai gan viņas ļoti daudz kopā tiek miksētas, kas arī nav nemaz tik slikti. Tas svarīgi ir proporcija, cik daudz ir robusta, cik daudz ir arabika. Un kā mēs tur varam kaut kā viņas pēc tām pupiņām atpazīt, tiksim, ja mēs attaisām? Nu, arabikas pupiņas parasti ir lielākas. Un man tā grūti izstāstīt, kā lai atpazīt. Ļoti bieži robustas kafija, ja tur paņem, tiksim, savajā pupiņas. Ļoti daudz pupiņas ir sašķeltas, viņas ir traumētas. Un tu jau redzi, cik tā pupiņas, cik viņas smukas ir. Tie ir tas vizuālais pirmais, kā tu viņas redzi. Nākamais ir garšas, protams. Ja nolūk divas tasītes, viena ir arabika un viena ir robusta, tev iedzert. Nu, tie ir vienkārši. Tie pašā in cup uzlēt kafiju. Tu redzētu, nomēr, atšķirību. Pat nespeciālisti redzētu to. Nu, labi. Bet kas pie tām putnu līgzdām? Tad tomēr... Par tām putnu līdzinām stāsts tāds. Man tagad negribas nopelt Liepājas kafiju vai vēl kādu citu kafiju, kas ir tās maltās šķīstošās. Te vēl bija kaut kāds brīnums. Pa kā saucās? Maltā Jākobsam bija tā kafija. Nu, kaut kāds mistisks brīnums. Es viņu redzēju, kas tas tāds ir. Šķīstošā kafija, bet tā dabīgi maltā. Es nespratu, kas tāds ir, godīgi sakot. Arī man kolēģi nespratu, kas tāds ir. Un šīs maltās šķīstošās kafijas. Ir arī Liepājas kafītie skaitā. Es gan nezinu, Liepājas kafī, viņi tur izmanto putus. Kā labāk izstāst? Robustu novāc līdzinumos. Parasti novāca kombainiem, brauc kombainis, kartupeļs novāca kombainis, tā novāca arī kafijas pupiņas tur. Un šajos krūmos arī putni dzīvo. Protams, tas viss tiek savākt kopā. Un ļoti bieži ir kāds momentā to visu samaļ. Nezinu, vai tur domā putnes, viņi ir aizbēguši vai nav aizbēguši. Tur samaļ arī putnu līdzes un viss pārējais. Un to samai tik smalkā konsistencē, viņas kā pulveri, tā kā cementa, mēram. Tajā pašā laikā arabika novāca ar rokām. Sievietes iet augstkalnēs, šī kafija auga parasti augstkalnēs, kilometrs, pusotrs, divi. Kombainis netiek klāt, jā? Kombainis netiek klāt, viņi tiek jānovāca ar rokām, ir katra pupiņa tiek apčubināta, likti grozās, paņos, sievietes novāca. Bet jā. No jā. Bet, nu, dzerot šķīstošo kafiju ir diezgan liels. Diezgan liela iespēja, ka tu dzēri kaut kāds putnu ligzes un visādas zarus un viss, kas ir bijis tajā muģeklī. Šķīstošo kafiju vai arī to, ko pārdod maltā veidā?
Nu, droši vien, ka maltā veidā. Man negribas tagad kādu aizvainot. Jo pavisam droši ir, ja tu nopērc pupiņus un viņus samalt, tad tur var redzēt, ir tur putnu līgstas vai nav. Vai? Nu jā, protams, arī pupiņās skaits gribas kāds kokas ars vai vēl kaut kas. Bet to tev tu redzi uzreiz, vai ne? Jā, jā. Bet tajā samaltajā, nu jā, tur viss kaut kas tiek samalts. Tu redzi, maltajā kafijā, dabīgi maltajā, viņā jau tu redzi, ja kaut kāds putnu līgstas. Tas graudiņš jau tomēr ir tāds, ka tu paņem rokā un tu jau to graudiņu jūti, teiksim, tāds balts lapas. Bet šķīstenē, kā mēs saucam viņu vienkāršā valodā, tur viss līdz pūderim samalts. Paklāv, un ko tu saki par to, ka ja mēs tagad skatāmies veikala, o, viens liels iepakojums ar kafiju un baigās atlaides un šausmīgi izdevīgi sanāk. Mm-hmm. Nopiet, jūs labi, ka tu pajautāji ja? To. Mēs aiznesam mājās un varam veselu gadu dzert šito kafiju. Jūs varat to kafiju dzert kvalitīvu kādu nedēļu. Ļoti labi, ka pajautāju šajā jautājumā. Pupiņas, ja? Pupiņas, ja? Kaut pupiņas, arī malto kafiju, ja? Kas ir samalt jau. Lai. Izmēr tā, ka labāk uzlabāt kafiju ir pupiņu veidā, mm-hmm. jo... Pupiņa, ja mēs paņemam kā pupiņu, kurš būtu pupiņa, iekšā ir gaisa kapsuliņas, viņš pārēna tā iekšē. Un tur iekšā glabājās gaisa visām šīm garšas eļām un tā tālākas daudzējušas procesā radies. Jo kafijas samaļa sašķīdina šie gaisa burbulīši, viņi tvaiko ārā, un tāpēc tas aromāts lielais, kad samalā kafija ir aromāts. Jā. Jo šie burbulīši jau nāk ārā gaisa un smaržas visas esences, kas iekšā kafijā ir. Labāk ir glabāt pupiņu veidā, bet ja mēs nopērkam veikalā kilogramu, tad kilograms ir vēlams jāizdara nedēļas laikā. Nu, varbūt nedaudz ilgāk ir forša uzglabāšanas vieta, kur izvilk gaisu no kaut vakuuma trauka. Ja mēs nopērkam malku kafiju, tad vēl mazāk, vai ne? Nu jā, ja mēs gribam dzert labu kafiju, ja mēs gribam dzert vienkārši kafiju dzeršanas pēc kaut kādu un nav vai nav, tad jā, tad var dzert arī gadu, ja gribi. Mm-hmm. Viņi vienkārši būs kokā pēc garšas reiz. Okay. Jo kafija izgaro, kafija oksidējās ļoti ātri. Un saka, kas tad, nu, kaut kur lasīts ir vecās grāmatās, ka kādreiz Latvijā saimnieki taisījuši no zīlēm kafiju, no ozolu zīlēm? Jā, starp citu nesen redzēju raidījumu te, un Māris Olti bija ciemos aizmirst gan pie kā, bet pie cilvēkiem, kas vāca šīs zīles grauzdēm un tā tālāk. Es tad milzīgi interesi skatījos, un kā viņi tur garšo, es pats neesmu nekad garšojis, gribētu pagaršot. Tas droši vien kaut kas līdzīgs, kā, teiksim, gatavot, nu, vīnu no āboliem. Nu, apmēram, teiksim, tā, jā. Nu. Jā, man oma gatavojas laiku no jāņogām, nu, viss kā. Kas man bija šajā redījumā par tām zīlēm? Jā. Domāju, kāds zīlē ir spēks, ja dīgtspēja saglabājās 7 gadus zīlē. Jā. Tu nolaic atvokni zīli un 7 gadus viņi var stāvēt. To nezināju. Ne? Man, es esmu utvaļāts, kad es redzēju. Kafijas pupiņām, cik ilgi tā... Jūji, nezinu. Jāstāst mātē Google, tad ir. Aivi, 24 minūtes ir aizlidojuši. Mēs neesam kaut ko aizmirsuši šausmīgi eksistenciāli par tām, par kafijas lietām pateikt. Mēs... Par kafijas pagatavošanas veidiem mēs jā. Diezgan maz ko teicām. Galvenais tāds ieteikums cilvēkiem būtu kafija dzert forši. Un, tas ne tikai modas pēc, bet... Tāpēc, ka garšo, citām varbūt tas rada kaut kādu mundrumu. Galvenais neaizrauties tā tiešām ar to turēšanu, pārturēšanu lielo, un tad jau viss kārtībā. Uzlējam, ļoti labs ir French press, maz presīt, kur tu ielēji biezumus līdzīgi kā krūzē un beigās vienkārši viņu nospied. Mana kā liecienītais veids ir tā espresso kanniņa, kas Itālijā, Spānijā ļoti iecienīta. Ja nav mēs tā ir vakuumi. Tie veidi ir ļoti daudz un ļoti daudz. Šobrīd pasaulē nāk tās tikai nākamais vilnis pēc klasiskajiem espresso un tā tālāk. Atkal mēs ejam apakaļ pie tādiem basic, jā, ka mēs vēlamies paši izspiest mājā, paši mazām dzirnaviņām samalt kafiju un uzreiz tikai to daudzumu, kas ir vajadzīgs. Jā. Tieši tāpēc, ko es teicu iepriekš tiem burbulīšiem. Jā. Tas atkal iet apakaļ uz tā kā pirmsākumiem. Labi, paldies, Aivi, ka atnāca, baudām kafiju un... Jā, un neņemēt ļaunā par tām putnu liksdām. Nu, kā saka, viens no kakām vēl nav nomirs. Paldies tā. Lai labi garšo. Tur mēram bija līdzīgi galda, kā šķiet etādi. Vecinātie. Praktīs īdiņš. Tur gan nevēstīt īdiņš. Tur varbūt praktīs kaut kofiju vai kofiju vai kaut kas tamīdzīgs. Es mīlu Jāni. Kas tur vēl ir? Burgerus.